Uztaisam no katra vingrinājuma 5 atkārtojumus, sākam ar 5 pietupieniem. Nacionālo bruņoto spēku virssaržants Jānis Miķis demonstrē vingrinājumus, kas palīdzēs veiksmīgāk sagatavoties armijas šķēršu skrējienam, kas 5. Augustā notiks Siguldā, Kaķīšu kalnā. Otrs vingrinājums – 5 atspiešanās, ja 5 pušapi. Taisam. Nacionālajie bruņotie spēki Siguldā šķēršļu skrējienu rīko jau vairākus gadus. Tā ir iespēja ikvienam Latvijas iedzīvotājam bez maksas izmēģināt savus spēkus un pavadīt laiku kopā ar karavīriem gan no Latvijas, gan citām valstīm. Jebkurš var pieteikties, mums gan ir vecuma ierobežojums sākot no 14 gadiem, un mums skrējiens ir sadalīts 4 distancēs. Tātad jaunsārdzi ir 14-18 gadi, tauta ir no 18+. Elite no 18+, un komandas, kur skrien 3 komandas dalībnieki arī no 18+. Tauta ar elite atšķirās ar to, ka elitei trase ir grūtāka un garāka. Distances garums ir aptuveni 5 km, elites klasei 10 km. Trešais vingrinājums – planka. Turam planku uz 20 sekundēm, teikšu, kad celties augšā. Šķēršļu skrējienu distance veidota gana sarežģīta, bet vēl ir vairāk kā mēnesis laika tam sagatavoties. Šogad skrējiens vedīs cauri Siguldas bobsleja trasei. Reliefs ir viens no šķēršļiem, kas tad katram sacensību dalībniekam ir jāpārvar. Un es gribētu teikt, ka tas ir tāds viens ļoti būtisks šķēršlis. Jo mums ir vairākas reizes jāuzskrien Siguldas stāvajos kalnos. Kā šķēršļus varēs redzēt un piedzīvot? Nacionālo bruņoto spēku kaujas tehniku, būs haubicas, būs mašīnas, tad būs organizatoru veidoti šķēršļi, kas būs gan no koka, gan no metāla, kas būs jāpārvar, būs jālien. Nu, šķēršļi nodarbinās visu ķermeni skrējējiem. Pērn Nacionālo bruņoto spēku šķēršu skrējiens pulcēja aptuveni 500 dalībniekus katrā no distancēm, kopā plecu pie pleca skrienot gan karavīriem, gan civiliedzīvotājiem. Noslēguma vingrinājums mums ir 5 burpī. Kungi dāmas, aiziet! Vingrinājums var mainīt no dienas uz dienu, lai tad uzlabotu savu fizisko formu. Un tas ir ļoti noderīgi ofisa darbiniekiem, kuri saka, ka laika man nekad nav. Bet izmantojot dienā 10 minūšu starpbrīzes, mēs varam sevi nodarbināt un uzturēt lieliskā fiziskā formā. Ik viens interesants šķēršu skrējienam var reģistrēties mājaslapā armytoughrun.lv. Ulds Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.